Ja Rīgā un Latvijā ir maestro Raimonds Pauls, tad Rugājiem ir maestro Pēteris Sudaros. Ar lepnumu teica rugājiešis veicot koru dibinātāju un diriģentu 90. Dzimšanas dienā. Pirms 60 gadiem, uzsākot darba gaitas Rugājos kā mūzikas pedagogam, Pēteris Sudaros iededzies par koru kultūras saglabāšanu. Te viss jāsāk bija no galā, nekas te nebija, gan skolā, gan ciemā. Tāpēc darba bija daudz un diezgan grūti bija sākumā. Gan daļēji bija pratestība, skolaņiem nebija tās iesākuši dziedāt korī, bet vēlāk viss bija labi. Izvietojas vairāk kori, bērnu, zēnu, jauktājs. Pēc tam ir vēl bija orkestrs ar 64. Gadu. Un pēc tam jau, kad sākam arī cīmā kori strādāt, pamazām izvietojas lielāks un lielāks. Un, var teikt, tādās, zinām, ir panākumi bija. Un tā mēs esam eksistējuši līdz šai dienai. Mēs nesen apkopojām skolotāja dzīves gājumu, gaidot viņa 90 gadu jubileju. Un ir taisnība pārsteigums, cik daudz viens cilvēks savas dzīves laikā var izdarīt un paveikt. Tik daudz kolektīvu vadīs, tik dažādus kolektīvus, ne tikai kori, bet arī kapelu, dāmu ansambli, vīru ansambli, orķestri. Tik daudz dažādu amatos bijis, tik daudz apbalvojumu, tik daudz diplomu kalniem. Tas viss vienam cilvēkam vienas dzīves laikā. Dziesmi iemīlētā jau no bērnības. Tā ir mūsu lielā bagātība, mūsu tautas. Un tā ir tāpēc jāsaglabā gan dziesmā, gan dejā. Tur, kur liekas tāda kultūras dzīve, tur liekas arī cilvēki ir aktīvāki, redzamāki. Ļoti nepareizi, ka skolā nav koru. Daudzās skolās nav koru. Un tas apdraud tos mūsu nākošos dziesmu svētkus. Diriģentam 90, savukārt Rugāju jauktajam korim, kas nu pat ieguvis nosaukumu Vārpa, nākamgad svinēs 60. Dzimšanas dienu. Būtiski, ka savā pastāvēšanas laikā tas piedalījies visos dziesmu svētkos un koru skatēs, Alešs saņemot atzinīgu vērtējumu. Viņus raksturo sirsnība, liela sirsnība. Bet tas jau ir laikam diriģenta nopelns, jo es šeit esmu pavisam nesen, tikai šinī kora sezonā. Un tā patriotiskā stīga laikam ir tā, kas mūs vada, jo arī diriģents ir savā mīlestībā pret savu zemi, pret savu vietu, pret tiem cilvēkiem, ar kuriem viņš tiekas, par savu novadu, un tas arī atspoguļojas viņa darbā. Manuprāt, dziesma palīdz dzīvot, palīdz priecāties, lai arī reizēm nav par ko priecāties. Nu, tā ir barība dvēselē, vismaz man tā ir. Bija iecerēts ļoti skaists pasākums, kuram cītīgi gatavojamies, izdevām jau dziesmu grāmatas, bet šobrīd šis koncerts ir pārcelts uz laiku, kad mēs to varēsim. Es ceru, ka šis laiks arī nebūs mūs tā izbārstījis, un tas ir mans tāds klusa tāda vēlme, lai mēs paliekam tādi, ar kādiem es atnācu tikties vienoti, ar izaugsmi, ar savām tradīcijām, savu nostāju, savā zemē, patrioti. Pats diriģents ir ticējis jau no saviem pirmajiem darba gadiem, ka Rugājos būs būt korim. Bija, ir un būs. Jāpiebilst, ka diriģents dzimis Latvijai tik nozīmīgajā 11. Novembrī. Tādēļ sasaucot skolotāja personību ar vēstures faktiem, Rugājos viņu dēvē arī par dziesmu lāčplēsi. Sandra Zariņa, Elvis Cēzars, Vidzemes televīzija.